un visu atdodu, lai viss, kas manī ir, tev ir un dzīvo. Neviens nekad nekur man nespēs atņemt to, kam esmu aicināts, jo zinu es. Tas, kas ir manī, daudz stiprās par to, kas grib pret manī nāk. Ticu kalnus, kas es varu, Kristu visi iespējams. Es zinu, ticu slāvu Kristu droši, viņš manī nekad neatstās. Es stiprītās, ticu kalnus, kas es varu, Kristu visi iespējams. Es zinu, ticu slāvu Kristu droši, viņš manī nekad neatstās. Es stiprinās. Ar tevi visu spēju, ar tevi visu spēju, ar tevi visu spēju. Ar tevi visu spēju, ar tevi visu spēju, ar tevi visu spēju. Tas, kas ir manī, daudz stiprās par to, kas grib pret manī. Es zinu, ticu stāvu Kristu droši, viņš manī nekad neatstās. Es stiprinās, ticu kalnus, kas es varu, Kristu visi iespējams. Es zinu, ticu stāvu Kristu droši, viņš manī nekad neatstās. Es stiprinās. Viens no spēkiem ir kritušo eņģeļu spēks. Mēs zinām, ka trešā daļa eņģeļi tika nosviest uz zemes. Un šie eņģeļi kaut kur te klejo, kaut ko darās, ņemās. Viena daļa ir zemes dzīlēs, Ellē pašā. Un ik viens cilvēks ir sastāvies un ir saskāries ar šiem spēkiem, kritušo eņģeļu spēks. Un tas ir, pirmkārt jau tāds rupjākais variants, apsēstība, atkarība, kaut kādas rīcības. Rīcības, kurai tu nevari pretoties, vienkārši tev nav spēka kaut kādām rīcībām pretoties. Ja? Un kaut kādas vēlmes, kurai ir milzīgi piepūva vajadzīgs, lai tām vēlmēm pretoties. Kaut kādiem netikumiem pieņemsim, jā? Ja? Ir milzīga piepūva vajadzīga, lai pretoties, pretotos šim spēkam, šai vēlmei. Un es zinu, ka mums katram cilvēkam ir bijušas kaut kādas tādas izpausmes, kur ir jāpretojās kaut kādām vēlmēm. Jo mēs zinām, ka tas nekas labs nav, bet reizēm ir ļoti grūti milzīgi piepūva vajadzīt. Un tas ir saistībā tieši ar šiem kritušiem eņģeļiem, kas izprovicē iekārs arī, ja, protams, te skaitā ne tikai vēlmes kaut kāds vai idejas. Iekārs. Tā ir saskarsme ar garu pasauli. Cilvēkam ir saskarsme ar garu pasauli. Un otrais ir cilvēka spēks. To mēs varam redzēt Mateja evaņģēlijā 25.15. Kur Dievs deva katram pēc viņa spējām, tika dots talants. Visu citos tulkojumus Krievu simtdāli vienalga paņemiet, tur ir rakstīts pēc viņa spēka spējām. Mums ir vienkārši spējas, bet tur ir vairāk domāts tā spēka, tas potenciāls. Jo mēs zinām, ka katram cilvēkam ir griba spēks, vienam ir lielāks, otram mazāks, citam varbūt vispār gandrīz nav, bet viņš ir. Un te ir vienkārši, varbūt, te varētu minēt arī kā ieradums, vienkārši cilvēcisks kaut kāds ieradums, kā viņš savu ikdienu dzīvo. Tas ir vajadzīgs, sākumā ir kaut kāda piepūva, tam jau tas ir ieradums, jā? Ir kaut kāds spēks. Ja tas ir
grēcīgs ieradums, nu, tas aiziet, ja pāriet uz to pirmo, ko es teicu, ja tas atkarības apsēstība, ja tu piestājās ļaunais gars, un tad jau tu visi važās, tu neko tu vairs nevar izdarīt. Nu, bez Kristus ir ļoti grūti, jā. Bet pateicoties Kristus upurim, Kristus žēlastībai, mums ir cerība, ticība. Un šeit vēl svarīgi pieminēt, ka šo cilvēcisko spēku, ko Dievs mums katram ir devis, mēs to varam vairot. Ja tavs gribas spēks ir vājš, Kristu, tu viņu var vairot, tu viņu var darīt spēcīgāku. Tāpēc, ka tu tici Dievam un sadarbojies ar Kristu un izmanto viņa vārdu savā dzīvē ikdienā, tu praktizē. Tā nav nolemtība, jā, kā es minēju, kur bija teikts, man liekas, korintiešiem, vai kur bija teikts, jā, ka Dieva namā ir dažādi trauki. Un ja tu esi šis nu, koka trauciņš vai māla podiņš, jā, tā nav nolemtība, noteikti ne. Jo, ja tā būtu nolemtība, ja es to būtu pateicis, tā kā viņš runāja saviem mācekļiem evaņģēlīšo priecīgo vēsti, sekot viņam, un kā rezultāts tiešām mēs gūstam gandarījumu, mieru, prieku svētajā garā. Un tas nebija tikai tiem zelta traukiem, tas bija visiem cilvēkiem, kuri var novilkt šo savu nespēku, savas miestiskās kaut kādas izpausmes, un tu var kļūt par šo vērtīgo trauku Dievu namā. Nu, trešais, tas ir no Dieva svaidījums. Svaidījums. Mēs to atrodam vecajā derībā, jaunajā derībā, vecajā derībā, ja mēs atceramies par Simpsonu stāstu, nazīrieti. Ja viņš piedzīvoja katru reizi Dieva spēku, bet līdz tam viņš kaut ko darīja pirms tam. Viņš dzīvoja gluži kā nazīrietis. Ne tikai matus negriez un vīnogas neēd. Jo nazīrietis tas ir, tu esam, cits līmenis, ja? Dzīvesveids, cits līmenis. Sevis aizliekšana totāli, lai nošķirtu sevi tikai Dievam. Un kā rezultāts bija viņam šis svaidījums. Mateja evaņģēlijā 11.20 tur ir rakstīts, ka viņa spēks bija visvairāk izpausts, bet viņi neatgriezās no grēkiem, kad Jēzus sludināja. Ja, tur, ja mēs ņemām to kontekstu, tad tur jāierauk šo te kodolu, kad Dievs sludina vai pats Kristus vai viņa sekotā, viņa sludina spēkā, un viņi neatgriezās no grēka. Mums ir iztulkots, ka viņi sludināja ka viņi ar zīmēm un brīnumiem. Viņi sludina un zīmes brīnumu pavada, bet visos tekstos principā ir spēka. Te es tāds, kā saka, norādu uz to, ka, kas bija noticis, ja? Kur viņi brīnumus vairāk bija notikuši. Un no grēkiem neatgriezās, bet visur, paskatieties visu citu tulkojumu, tur bija viņa spēka izpausme. Nu, loģiskā seks ir zīmes un brīnumi, bet tur vairāk ir akcents uz šo spēku. Un viņi neatgriezās. Ļoti daudz cilvēku neatgriežās. Diemžēl, tā ir cilvēka izvēle. Un arī Mateja 6.13. Jā, jo tev pieder spēks un gods mūžīgi. Dievam pieder spēks un gods mūžīgi mūžos. Jā, tas no tēva reizes. Spēks. Tas ir Dievam piemītoši. Un ja mēs sakojam viņam, šis spēks būs arī tev piemītoši. Un tātad trīs dažādi spēki. Kuru spēku vēlētos cilvēks izmantot? Nu, izkristieši teiks, nu, jā, skaidrs, ka Dieva ne. Kādā spēkā vēlamies dzīvot? Nu, kādā spēkā vēlamies dzīvot? Nu, ja tā uzprasa. Jā, zinot, ka ir trīs spēki šādi. Dievs spēka.
varbūt vienkārši gribas tikai izmantot vajadzīgā brīdī šo Dieva spēku. Pēc kam tādā Dieva spēkā dzīvot? Varbūt vajag dzīvot kā dzīvo, un tad, kad vajag, tas kritiskais brīdis, tu izmanto Dieva spēku, varbūt, ka tā vajag. Un, diemžēl, šādā versijā lielākā daļa kristieši dzīvo. Viņi atcerās par Dievu, lielāko tiesu, jā, ir tā, ka ir grūtas situācijas, grūti apstākļi, un atcerās Dievu, un viņi mēģina, nu, kaut tas Dieva spēks manā dzīvē izpaustos, un šī situācija izrugalētos kaut kādā veidā, jā. Un vairumā tā cilvēki dzīvo. Arī neticīgie. Tā, kad jau vairs Kristus nav kur, atcerās, ka ir Dievs, un labi jāatcerās. Un tas ir pateicoties kristiešiem, ka viņi kādreiz ir sludinājuši šiem cilvēciņiem. Jo tas ir labs risinājums priekš tiem neticīgajiem. Jo tad, kad viņiem vairs nav kur krist, un jau ir pašā lejā, var teikt, pašā Elles ceplī šeit uz zemes, ja, viņi atcerās, ko ir Dievs, un tad viņi sāk lūkt. Protams, Dievs bieži vien iežālojās un auklējās, ja, ar cilvēku. Jo Dievs ir mīlestība. Un ir cilvēki, kas ir kā trauki. Ja, kā es minēju, Dieva namā ir dažādi trauki. Un ir tādi īpašie trauki, kas nes sevī šo Dieva spēku, šo svaidību. Un ja arī viņi lūdz, viņi nelūdz mēnešiem un gadiem. Nav tas moments tik garš. Kāpēc? Jo šie cilvēki, tas ir tēlu līmenis, viņi ir sašķepslēti ar debesīm. Viņiem nav zemes dzīve un debesis. Ja, viņi nenošķir to tik ļoti. Viņi dzīvo gan. Nu, kā Ādams mums grēkā krišanas. Viņš varēja ar Dievu runāt jebkurā brīdī. Viņam bija šī dvēseles skaidrība. Un tie trauki zeltam, godam. Un tā nav nolemtība, kā es saku. Ja? Tu vari būt šis trauks, tāpēc ir teikts, kur Pāvils saka, ņemiet no manas priekšzīmes, dzenieties pēc Kristus, kā es dzenos. Ja? Viņš man ir aizsniedzis, es gribu aizsniegt, kā viņš man ir aizsniedzis. Pāvils tā runā. Viņš saka, ņemiet piemēru no manas. Un ko nozīmē šis tēva līmenis? Tas ir līmenis, kad cilvēks dzīvo vissvētākajā vietā. At tur ir totāls klusums, totāls miers un spēks. Un cilvēks jūt šo gandarījumu sajūtu. Savas dvēseles stāvoklis paliek tāds, kāds viņš ir bija, kāds tas bija pirms grēkā krišanas. Tas dvēseles stāvoklis ir tāds, ka viņš ir piepildīts viss ar Dievu. Viņš redz gan zemes dzīvi un tālāk daudz dienas uz priekšu, redz katram cilvēkam cauri. Tas ir kaut kas tāds pārdabīgs, kurā viņš dzīvo. Ja tur brīnumi nenotiek, kā tūkstnesī notiek, ja svētajā telpā, ja, ir Dieva templis, ārējais pagalms, svētā vieta un ir svētākā vieta. Un šī ir svētākā vieta, ir tieši šī vieta, kur cilvēks ir iekš Kristus tādā mērā, ka tur vairs nav šie, teiksim, acīmredzamie brīnumi. Viņi ir, bet viņi ļoti iespaidīgi, kā mēs to redzam uz Kristus dzīves piemēru, ja, mēs redzam, kā Kristus gāja, kā viņš kalpoja, kā viņš dzīvo. Jā, tur jācīm redzam, bet viņi tie brīnumi, viņi atšķirās no tiem, kas tikko ir atgriezušies. Viņi ir atšķirīgi. Tie brīnumi ir majestātiski, viņi ir izteiktāki. Mēs priecājamies, ka mēs no iesnām tiekam vaļā, jā, Dieva spēkā, bieži vien no gripas, jā, ka mums nav mēnešiem vai nedēļām ar to jāmocās. Bet tur tie ziems un brīnumi, tā viņiem ir tāda, nu, dabīgs stāvoklis. Viņi visi ir iekš Kristus un viņiem, nu, tas ir kaut kas tāds cits līmenis. Tā ir vissvētākā vieta. Tur nav trokšņi tādi, ja? Tur nav klaigas kaut kādas, ja Dievs sveitī, tu tur laikā pa skatu, tur Dievs sveitī, tur skaļu un slavēšanas mūzika. Tur nav šitas te viss, tas, nu, tas tāds, tas straujums. Tur ir miers, totāls miers. Un, ja tu lūdz, mēs redzam, kā Jēzus variantā, ja? Viņš saka, Lāzaram celies, ja? Un ej, slimam cilvēkam ņem gultu un ej. Nebija tas, ka vajag iekurbulēt visu atmosfēru, lai viss tur būtu, ja? Viss tas, nu, tā aktīvā tā darbība. Tēva līmenis tas ir vienkārši, un ja tu biji apsēsts cilvēku, kā tēvs saka, ja?
saka, tu izēj no viņa ārā. Nebija tur nekādas skaļās lūkšanas, vai 10 minūtes lūkšanas nebija, ja? Tā vienkārši. Tāpēc, ka viņš atrodas svētākā vietā un Dieva svētuma priekšā, viss netīrais vienkārši izņemst. Viņš nevar pastāvēt. Mēs redzam, vecajā derībā Mozes, ja? Viņš vienīgais gāja kalnā, pārējie, nē, Mozes, ar Dievu runā. Ja? Tas ir cits līmenis. Tas ir tas, uz ko Dievs mūs aicina. Tas nav tikai izredzēts. Man tas ir Pāvils, tas ir Pēters, kur Filips vispār teleportējās, tā viņš te, tā viņš tur. Ja? Nē, Dievs aicina ikvienu būt par šo trauku. Un ir daudz rekomendācijas, kā to panākt. Un viena no tādām centrālām raksturvietām, noteikti tas ir jāuzliek uz ekrānu, 2. Korintiešiem 12.9. 12.9. Es skatījos un pētīju visus tulkojumus un komentārus, visu iespējumu attiecībā par šo raksturvietu. Nu, protams, visā kontekstā jūs tāpat to redzat un saprotat, kas te noticis ir. Ja? Te ir tas, ka Dievs, ņemiet vērā Dievs, Dievs to ir teicis, tev pietiek ar manu žēlstību un te ir paskaidrums, jo mans spēks nespēkā varens parādās. Mums tā ir iztulkots Latviešu Bībelē. Bet vispār tur ir tā, jo mans spēks nostiprinās, Grieķu versijā ir izpaužas, ir kļūst pilnīgāks tevī, jo Dieva spēks jau ir pilnīgs, bet viņš kļūst pilnīgāks tevī, kurā brīdī nespēkā, cilvēka nespēkā. Kas tas par nespēku? Jā, mēs zinām, Pāvila dzīve, viņš daudz gavēņiem bija tas nespēks, jā, bet kas tas par nespēku? Tad, kad tu seko Kristu un ņem krustu ikdienas, es nedomāju, ka tur būs enerģijas piepildīts, jā, nevajag grēkot, kaut no viena netikuma tiek vaļā no otras atkarības, tas ir darbs, smags darbs, sākot Kristum, bet tas ir jādara soli pa solim, lai nav pārgalvības, lai nav kaut kādas rīcības neapdomātas un neprātīgas, kad tu pēc tam vilies, jo Jēzus brīdinā, kas grib celt torni, ja viņš pirms tam pārdomā, lai viņš to var paveikt līdz galam. Lai nav tā, ka viņš iesāk, un tad vairs nevarēja. Un nevis tāpēc, ka nauda pietrūp. Tā būtu viena. Tas būtu vēl nekas, ja viņš pēc mēneša sapelnītu un turpināt celt. Bet tajā raksturvietā, kur Jēzus teica par saprātīgumu, viņš teica, lai tas saprātīgums ir tāds, ka tu pēc tam nevilies. Jo citreiz tu uzņemies uz sevis tik daudz, un bez tam tu saproti, jo sātans ir piestājis klāt, miesa tev arī bombardē, un sātana kaut kāds tāds uzbrukums, ka, nu redz, te nu bija Kristus sekotājs, te nu bija krustaņēmējs, te nu bija sevi aizliegt, ja? Gāja labi, bet vai vispār tas ir iespējams, un cilvēks tiek apšaubīts ar šādām domām, ka viņš saka, nu, viņš pat notic, nē, tas nav priekš mans. Tas, lai Pāvils tur ņemās, ja tur mirst tik dienas, lai tur Pēters ar savām iekārām, nē, tas nav priekš mans, un viņš viļās. Nu, ko to elementāri saka pirmo grēku mezgu? Viņš, kā to slimību izārstiet, var gavēni, vai ne? Viņš sāka uzreiz gavēt nevis vienu dienu vai pusdienu, lai saprātīgi ikdien tā, ja? Viņš uzreiz tur uz 40 dienām parakstās. Nu, viņš notrās tur 5 dienas, pēc tam, nu, nē, paldies, es to negribu, ja? Vai nu arī uzsākt cīņu pret kaut kādu atkarību. Vienreiz cīnās, tur otrreiz un nesanāk, trešoreiz nesanāk. Un viņam liekas, ka to var visu izdarīt tā ātri un vienkārši. Un bez tam viņš viļās, ja? Jo piestājās šis ļaunais gars, viņš vēl dod kaut kādu ietekmi, nu, jo viņš grēka režīmā tagad dzīvo. Un cilvēks notic tam, viņš saka, nē, tas nav priekš, es nevaru, nē. Es ticēšu, pietiek ar to, ka es ticu un visu. Pietiek, es piedāju šajai konfesijai, pietiek, es esmu ierakstīts baznīcas ruļos, un viņš sevi tādā veidā apmāna. Un kaut kas līdzīgs bija, kur Jēzus runāja par to torņu būvētāju, ja? Pārējie nāca un smējās par viņu. Te nu bija, ja?
Tas kā mazam bērnam, var pacelt 10 kg, maz bērns, jā, mierīgi, un ceļ, un pamper pilni, vai ne? Tā kā jābūt saprātīgumam visam. Bet priecīgā vēsts ir tajā, ka ik viens cilvēks, pat ja viņam tas gribas spēks ir maziņš vai vispār nekāds, ja? Mēs varam būt šie trauki, mēs varam būt, Dievs to ir apsolījis. Tikai ar saprātīgu, soli pa solim, soli pa solim. Jo, ja viena ūdens pile var satriekt akmenis, blāķi kaut kādi, ja, akmeni, ja viņš pil vienreiz, otrreiz, ja, plaisu veidojas. Nu, tāds piemērs. Ne? Nu, un te ir kas? Man spēks, nespēkā varens parādās, Dievs to saka. Un kas par nespēku? Tieši te ir tas moments, kad tu piedzīvo garu nabadzību, kad tu izvēlies ņemt krustīgu dienas, te ir tas nespēks un izmisums. Tas ir satriekts kaut kādā mērā. Dievs, kā man tālāk iet, es gribu tevi sekot, es ticu tev. Un tu piedzīvo šo nespēku. Un tu piedzīvo tādā mērā, ka tu celies augšām. Celies, ja? No pīšļiem tu celies augšām. Kristus augšanas celšanās spēkā. Tad, kad mēs nomirstam sevi, ja, mēs iemantojam Kristus spēku. Ja mūsos izveidojās raksturs stingrība, vīrišķība, pretoties katram ļaunumam un pastāvēt patiesībā. Un te tas nespēku variants, ka miesa, kura bija spēcīga grēkot un darīt grēcīgas nepareizas lietas, viņi ir iegūst nespēku pozīciju. Bezkaislība, jo gribat. Protams, tur arī tie līmeņi dažādi, ja? Un te ir tas moments, kur Dieva spēks varens parādās. Tāpēc arī Pāvils, es jums saku noslēpumu, viņš daudz gavē. Viņš gāja pret visiem šiem lepnības mezliem, lepnības izpausmē. Viņš gāja un viņš tāpēc teica tālāk, viņš saka, tad nu daudz labāk lielīšos ar savu nespēku, lai Kristus spēks, oriģinālā rakstīts nevis nāktu manī, bet mājotu manī. Oriģinālā ir mājotu manī. Un varam pastīties arī mūsu latviski, kur ir nepareiz ietulkots, teiksim, Jesējas 11:10, kur mūsu mājvieta būs Dieva slavā. Tavs miers ir Dieva slavā, tas ir tas pozīcija, tā ir tā pozīcija. Jesējas grāmatā 11:10, par to ir rakstīts mums latviski, kur mazliet neprecīzi ir iztulkots. Jesējas grāmatā tas ir rakstīts. Un Pāvils izvēlējās, es daudz labāk lielīšu ar šo nespēku, jā, viņam varbūt ir vājums, jā, nu, viņš vēl gavēni praktizē. Kāpēc viņš gavēja? Lai alga būtu viņam lielāka, lai viņam vēl kaut kas, nē, viņš gavēja, lai viņš varētu satvert Kristu, lai viņš varētu atbrīvoties maksimāli no savas kaut kādām grēcīgām izpausmēm. Tāpēc viņš gavēja. Mēs gavējam, jo tad, kad tu gavē, tavs acis būs skaidrāks redzēt garīgi savas visas atkarības. Kamēr tev ir rūpis kaut kādas atkarības, tu varbūt, nu, gavēt, tas palīdzēs viennozīmīgi, ja? Tev, teiksim, iet pīpēdzē, nu, tad tev ir ar ko darboties, tev ir ar ko ņemties. Tu var arī, nu, paņem vēl gavēm, ja tas dos lielāku spēku. Ja tev bija atkarība, tu resti, nu, ārprātīgi daudz, ja? Pārmērīgi, ka tev jau cellulīts, un tu skaties, te ir speķīts, un tur, un vēl kaut kur, ja? Gribu uzmudināt, ja tu esi patiesi ticīgais un ne tikai gadu vai divi vai trīs, jo tu esi ilgāk Kristu, tev nebūs liekā svara, viņam nedrīkst būt. Nedrīkst būt pēc Dieva vārda. Pirmie kristieši, ja tev iedot tādu redzējumu, lai Dievs tev svētīja tādu redzējumu, ka tu pastītos uz patiesiem kristiešiem, kas bija pirmajā gadsimtā, nevienam nebija liekā svara. Tas, ka viņi druk, nu, okay, bet cellulītes un liekais svars nebija nevienam. Nu tā, tie, kas nezināja. Šis ir tas pāns, un Pāvils izvēlās, lai Kristus mājotu manī. Sākumā jau jūs arī izvēlējāties, ja, ka es tos trīs spēkus minēju, mēs arī gribam. Lai Kristus spēks mājot manī. Bet nevar jaunu vīnu liet vecos ādas traukos. Tātad, nespēks. Tas nozīmē, ka tu esi cīņā.
kad tu ņem krustu tik dienas, kad esi cīņā pret saviem netikumiem, grēcīgiem ieradumiem, atkarībām, iekāriem, rezultātā, tad, kad tu esi cīņā un ņem krustu tik dienas, tu piedzīvos garu nabadzību un satriektību. Tev būs satriekts gars. Un mēs zinām, kas ar pazemību, ar satriektu garu, kas notiek. Dievs to neatstāja, ja? Viņš to svētīs, viņš paaugstiem tie, kas paši pazemojās. Nu, kā bērni, viņi paši pazemojās, viņam jau nav problēmas, viņam nekādas slepnības nav, principā. Viņi tiek paaugstināt, Dievs saka, lai jums ir šāds sirds pazemīgi. Tas, ko jums saka, jūs darat. Bērnam pasaku pacelt 20 kg, ja? Viņš jau nezin, varbūt viņš zina, bet nu, viņš iet un dara, bet nu, tas nekas, ka viņam nesanāk, vai ne? Nu, es gribēju pasvītrot to pazemīgi, ja? Ka nav iebildumi. Lielam cilvēkam viņš uzreiz, man ir radikulīts, man tur muguras sāp, es neesmu trenējies un simtiem visādi iebildumi būs. Un ja Dievs saka, aizliec sevi un ņem krustu tik dienas, cilvēkam, kam ir zināšanas bagāži, pasaulīgo zināšanu bagāži, viņš sāks filozofēt, priekš kam tas vajadzīgs, priekš kam mērdiet mīs, priekš kam tur nedarīt tās lietas, ko es esmu ikdienā darījis, tas nekas ļauns nav, ja? Kaut kāda netikuma, kaut kāda ieraduma, patīkami ieraduma. Ja es saku, bet kas mīl savu dvēseli, tas to zaudēs. Nu, nē, paldies, man to kristietību nevajag tik radikāli, ko tik briesmīgi, ja? To nevar tie, kam ir bagāži, kas ir apkrāmēti, kam nav šī pazemības pozīcija, kas nav spējīgi nolikt savu gudrību, savu zināšanas maliņām, nav spējīgi. Un, kā mēs zinām, tad, kad tu piedzīvo garu nabadzību, izmisums, trūcēši, tu ierauks savu grēcīgumu, kad tu esi grēcīgs attiecībā pret Dievu vārdu, pret Dievu baušļiem, tu ierauks, ka tu esi grēcīgs. Un otrais solis, principā, te ir tas, tas kāpnes uz debesīm, kā jau es minēju. Kāpnes uz debesīm Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa, un tur ir svētīgi garā nabagi. Bez tam ir svētīgi, kas raud, jā, tie tas garas satriektības stāvoklis, kas raud, kam ir bēdas, viņš pārdzīvo par to. Pēc tam ir svētīgi lēnprātīgie, tas ir saprātīgie. Lēnprātīgs ir tie, tas, kas ir darītājs, nevis tikai vārda klausītājs, kas dara kaut ko ar šo te, ko viņš ir piedzīvojis. Jā, svētīgi lēnprātīgie. Jo soli pa soli viņi tomēr soļos pakaļ Dievam, soļos pakaļ Kristum, lēnprātīgi. Saprātīgums tajā ir iekļauts iekšā, ja? Saprātīgi, soli pa solim. Jo tie iemantos Kristu, ja? Mēs zinām zemi, vecajā derībā un nu, bija līdzībās daudz runā, tie iemantos Kristu principā. Kurā brīdī? Nevis, kad tu piedzīvo gara nabadzību. Ja, bet tad, kad tu saprātīgi tomēr seko Kristum un saprātīgi ņem krustu un mirst tik dienas, kā viens teica, ja tu mirst tik dienas, tad tu dzīvos, ja tā nav, nu, tad tas tev neatiecās. Un šeit ir svētīgi lēnprātīgi, saprātīgi, jo tie iemantos zemi, iemantos Kristu. Nākamais, tad, kad mēs sekojam Kristum, tā ka ir kaut kādas uzvaras, ir kaut kādas garīgas darbības, tevī dzim šīs slāpes pēc Dieva vārdu, saprast vairāk, kā sakot viņam. Tu nevari izprocēt sevī slāpes pēc Dieva. Ja tu neesi uz šaurā ceļa nostājies, nu nebūs tās slāpes. Nu, ja būs tā, protams, Dieva žēlstība, kā parasti Dievs auklējās mums, un tas viss ir kārtībā, ok, jā. Bet ja tu gribi dziļākas slāpes pēc Dieva vārda, tad tev šīs kāpnes ir jāizmanto, šīs kāpnes uz debesīm. Tad rodās šis izsaukums slāpes pēc taisnības. Piektais, svētīgi žēlsirdīgie. Un žēlsirdīgi, kurā brīdī visefektīvāk tu paliec, jā, ja vari būt. Tad, kad tu esi izgājušos tie pirmos četras soļus, pirmos četras. Jo tad, kad tu ieraudzīsi cilvēku, kuru varbūt pasaulē vicina un pazemo visādos veidos, un pie tam pamatot pazemo, jo viņš šito neprot un to neprot, tur viņš ir neveikls vēl kaut kā, jā. Tevi būs žālsirdība. Kāpēc? Tāpēc, ka tu ieraudzīsi sevi pret Dievu svētumu, pret Dievu vārdu, ka tu neesi labāks ne ar ko, ne pret vienu cilvēku. Un tevi būs normāla pazemība, žālsirdība pret tuvāko. Tu viņam varēsi sniegt roku, palīdzēt viņam. Bet ja tu sevi neieraugi savu netīrību, savu mēslēni, ja, savus grēkus, nu,
nu, tā ir lepnība, kas traucē principā redzēt savus trūkumus. Un līdz ar to nu, žālsirdību no lepna cilvēka ir grūti dabūt. Vai man liekas, vispār tas mums nav iespējams. Un te ir tālāk, ja tas piektais solīts, ja svētīgi žālsirdībie, ka to visu ieraugi, ja, un esi pats izdzīvojis, un esi... Un esi tajā iemantojis šo pazemību, ja, caur pirmo soli, ja, gara nabadzību. Tu iemanto šo pazemību, tu spēji, nu, būt žēlsirdīgs pret tuvāku, tu spēji otru mīlēt. Un tad, kad mēs sakojam Kristu, ņemam ikdienas šo krustu, te ir tā kā apsolījums, ja svētīgi siršķīsti, jo tie Dievi redzēs. Un ne tikai redzēs piedzīvos, un es domāju, jau esat piedzīvojuši. Ja tā kā mēs sakojam Kristu, mēs piedzīvojam savā ikdienā Dievu varenību, Dievu spēku, Dievu svaidību. Nākamais septītais solis, ja, svētīgi miera nesēji. Un tas nav šie mieri nesēji, kas prot izšķirt divus strīdīgus cilvēkus. Noteikti ne pa to iet runa, noteikti ne. Lai izšķirt divus strīdīgus cilvēkus, nav obligāti jāiet ar šiem, nu, šie soļi nav jāiet, ja nav jāiet par šiem debes kāpnēm. Ir radikālāks metods, nežēlīgāks izšķirt un visi jāpavelc vienu otru malā, lai nesakojās un lai katrs iet savu pusi. Ja. Nē, ne par to iet runa, un ne par to, ka tev ir māksla diplomātiski runāt. Par to neiet runa. Te iet runa vairāk, ka tu esi izgājis šos sešus soļus, tev ir spēja, ja Dieva svaidījums, jo tu Dievu redzēji, ja, iepriekšējā solī, tu viņu piedzīvoji, ja, tev ir tā spēja, tev ir tas svaidījums, un kad tu runā uz cilvēkiem, viņi atgriežas, viņi sāk dzirdēt. Tie, kas ir, nu, atvērt patiesībā, ja. Protams, vienmēr būs kaut kāds atlikums, kam garīgās lietas vispār neinteresēs, jo viņam patīk savus grēkus un viņam dzīvo savā grēkā. Bet pārsvarā tu būsi spējīgs samierināt cilvēku ar Dievu, jo neticīgs, grēcīgs cilvēks, kā Bībelē rakstīts, ir ienaidā ar Dievu. Un šeit ir tas moments, kad tu spēji uzrunāt evaņģēliju, tu spēji cilvēku pievest pie Kristus. Kāpēc? Tāpēc, ka tev ir šis svaidījums, tev ir iziet šie seši soļi. Tev ir iziet šie seši soļi. Tev ir pieredze, jau. Un tas nenotiek vienas dienas laikā. Astotais. Svētīgi taisnības dēļ vajātie. Par jums slikti runā, lamā, par jums, nu, var sakot, vajāšanas kaut kāds notiek. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi cilvēks, ja tu runā, tu esi izglābies un viss, kas tev klausās, izglābjās. Un, protams, elles kambari paliek tukšāk, ja cilvēki glābjās un ir radikāla konfrontācija no elles un būs vajāšanas. Jo, kas grib svēti dzīvot, tik svajāt, ja, kā Dievs teica. Jo viņi mani vajāja, tā arī jūs vajās. Devītais, uzmodrinājums. Ja, lai nav tā, ka tu esi sašļūts, un Dievs saka, esiet priecīgi un līgsni, jo jūsu atalgojums ir liels. Devītais, ja, kad tam ir jābūt? Konfrontācija būs. Ja tu ej pret straumu, konfrontācija būs, nu, iedomājieties cilvēks, kurš dzīvo ģimenē, kur visi grēko, varbūt ar kaut ko kopīgu, vai ir iedzeršanā, vai visi pīpē, un pēkšņi viens nedzer, nepīpē, rupas vārds nelieto. Konfrontācija, jā, ģimenē, teiks, tas ir nu, nu, sajūtas prātā, viņš jau sektā iet, jā. Tu uzreiz būs sektāns automātiski, jā, tā ir tās vajāšanas, un nele būs pret tevi, un pret tiem cilvēkiem, kas runā par Kristu, un Dievs saka, neuztraucieties, priecājieties, iekš tā kunga loģiski, ja? Un kā bonus viņš jau būs atalgojums. Ne tikai šeit uz zemes, ka tu piedzīvo Dievu spēku pārdevību, bet jau debesīs. Nu, lūk, tie tie uzmudrinājumi. Un, ja es teicu arī, kā uzmudrinājums, ja, ka jūs esat zemes sāls, vai ne? Jūs esat sāls, pasaules gaišums. Pareiz. Zinām, vienalga kāds brīnums, lai kā tu stāstītie cilvēks ir izvēlējies sekot
savam Dievam, nu varbūt viņš neteiks, ka tas Dievs, tas viņa dzīvesveids, tāds stils, jā. Un katram tas Dievs ir savs, vienam ir vēders, vienam sports, trešam tur darbs, un kas no kurām, jā, tādas atkarības un pārmērības. Un cilvēkam, ja tu runā par garīgām lietām vienu daļu, viņam kaži negrib, viņam labi, kā ir. Viņam galvenais šodien dzīvo, tas, kas tur pēc tam būs, tas vēl ir tāds apmācis. Nu, tad, kad es tur būšu gar pasaulē, tad arī pieņemšu tavu Jēzu, tad es tavam Dievam ticēšu. Bet tā jau es nebūs ticība, jo tu tur visu redzēsi un viss tev būs zināms. Tur jau ticība vairs nevajag, jo tev būs acīm redzams, viss saprotams. Jo mēs ticībā glābjamies, ticībā iemantojam pestīšanu. Un cilvēki to negrib saprast un redzēt, un viņiem ir svarīgāk apmierināt savus iekārus, jo viņi dzīvo iekāru režīmā. Vispār izklausās jocīgi, bet viņi dzīvo iekāru režīmā. Nu, tā bija tāda epizode, ja, ka tomēr izvēlēties labāk ir iemantot šo dzīvību sevī. Un lai Dievs jūs svētī, ka jums izdotos ikvienam iemantot Kristu tādā mērā, kādu mēs lasījām pirms tam arī šeit, ka šī potenciāls, tas, ko Dievs ir devis ikvienam cilvēkam, viņam ir cerība, viņam ir priecīgā vēsts tajā, ka ik viens cilvēks var iemantot šo Dieva spēku, šo svaidījumu, un viņš var dzīvot Dieva mierā, burtiski pārnest, kā grib Dieva mierā. Un lai jums tas izdodas. Amen.